Sākotnējā eiforija ir beigusies, nu jāizvērtē pirmo darbības mēnešu veiksmes un neveiksmes, tā saka kooperatīva Kuldīgas labuma biedri. Lielākās grūtības ražotājiem, kuru produkcija netop rūpnieciski ir atrast noieta tirgu, lai to risinātu kuldīdznieki izveidojuši kooperatīvu. Galvenās atziņas sākotnējās cerības ir attaisnojušās, bet tirgus izpēte vēl jāturpina. Turpina Skrūndas televīzija. Es šo veikliņu uztver kā savējo, atzīst viena no kooperatīvu Kuldīgas labuma biedrēm. Plauktos sagūlušas gan ēdams, gan neēdams lietas, bet visām, kas kopīgs. Katra ir vietējo ļaužu roku darbs. Tieši palīdzēt pārdot vietējo produktu bija galvenais mērķis, kāpēc Kuldīgas attīstības aģentūra aicināja kopā noveda ražotājus. Uzrunātie biedri atzīst, ka lielāko daļu laika velta produkcijas saražošanai, bet pārdošanai parasti trūkst resursu, tāpēc kooperatīvs ir liels atspaids. Un tā ir liela iespēja. Man papildus vēl gūt, jo es esmu caur NVA dabūjis atbalstu, biznesa plānu uzrakstīju un man projektā ir, zinām, daudzums ir nu, tā kā jāsaražo tā produkcija. Lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Kuldīgas labumi dibināta februāra sākumā, marta beigās atvērts veikals. Izvērtējot, kā šai laika posmā veicies, Kuldīgas labumu vadītāji atzīst, ka pieaudzis dalībnieku skaits nu ir 38 biedri. Tāpat ar vienotu zīmolu rīkot dažādi pasākumi un būts izstādēs, lai iepazīstinātu ar produkciju. Tomēr, lai būtu veiksmīgāk rādītāji, esot vairāk vajadzīgi piena produkti un maizes cepēji. Cilvēkiem tā primārā lieta, ko viņi pērk, ir pārtikas produkti, pie kā mums šobrīd ir jāpiedomā, tas ir mūsu amatniecības stends, kur tiešām ir jāizvērtē un jāsaprot, kas tad ir tie virzieni, kādā veidā mēs tad realizēsim arī šo preci. Šāda kooperatīva pieredze līdz šim īsti neesot bijusi nevienam no dalībniekiem, tāpēc pie atziņām, kā rīkoties labāk, nonākot pakāpeniski. Šogad es domāju, ka kooperatīvs vairāk sapratīs, kur ir mērķi tirgi, kur vairāk veltīt laiku un uzmanību gan noformējumā, gan produkcijas klāstā, atradīs savu nišu. Jā. Šobrīd kooperatīvs strādā pie iespējām produkciju piedāvāt internetā. Kuldīga ir Hanzas pilsēta un dalība Hanzas dienās Vācijas pilsētā Lībekā pierādīja, ka šie ražojumi ir ļoti pieprasīti, tāpēc tiek domāts par tirgu ārzemēs. Kooperatīvu vadītāji priecājas, ka nu pēc padoma par šādas struktūras veidošanu brauc pie viņiem. Interesi izrādījuši Limbaži un Rucavs novads. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Skrūndas televīzija.